Jēkabpils pilsētas pašvaldības mājas lapā lasāmas neskaitāmas sūdzības par lielajiem rēķiniem un zemo temperatūru dzīvokļos. Taču janvārī vidējā gaisa temperatūra diennaktī bijusi mīnus 13 grādi, dažkārt pat mīnus 24 grādi, un tas nevar neatstāt iespaidu uz apkures rēķiniem, uzsvēra SIA Jēkabpils siltums vadītājs Aleksandrs Karpenko. Pazeminoties ārgaisa temperatūrai par 1 grādu, siltumenerģijas patēriņš pieaugot par 5% līdz 6%. Janvārī daudz dzīvokļu mājās siltumenerģijas patēriņš pieaudzis 29% līdz 50% apmērā. Lai gan siltumenerģijas tarifs apkures sezonas sākumā tika pazemināts par aptuveni 20%, lielo rēķinu iemesls ir tieši siltumenerģijas patēriņš, kas šī gada augstajā janvārī ir būtiski lielāks nekā iepriekšējos gados. Tāpat iedzīvotāji neizprot būtiskās atšķirības apkures rēķinos dažādos daudz dzīvokļu namos. Kā skaidroja Aleksandrs Karpenko, atšķirīgiem siltumenerģijas patēriņiem ir dažādi iemesli – nesiltinātās ēkas, cilvēku nevērība. Tāpat dažādiem daudz dzīvokļu namiem esot atšķirīgas konstrukcijas. Juris Kozuliņš atzina, ka lielākā daļa padomu laikā celto tipu veida māju esot būvētas no tādiem pašiem materiāliem kā siltākās zemēs, piemēram, Vidusāzijas valstīs. Tādēļ viens no galvenajiem siltumenerģijas taupīšanas pasākumiem esot ēku siltināšana, ko Jēkabpilī gatavojas veikt vien dažas daudz dzīvokļu namu apsaimniekošanas biedrības.